Vai Kasparam Pudnikam riebjās geji? Būt arī ne tikai mamma, tētis un bērns, bet varbūt arī tētis un tētis, mamma un mamma, vai tētis un divas mammas, vai trīs mammas. Kad par to maksā omītes, kas iet uz baznīcu, milzīgs džeks, rasnes un kaut ko... Viņi negrib runāt. Viņi negrib ar mums runāt. Bet tomēr tās surogāta mātes ir tik dārgas, un mēs tam viņas tur kaut ko dirš vēl un grib tikties. Nu, nē, tomēr nē, laikam. Vai, nu cik jauki, skaisti, viss tur, mēs esam tik skaistas un labas un tā. Kāpēc tu neprasi naudu pie tam, ar, es domāju, vismaz 4-0? Kā netikt galā 5 raidījumos ar Eirovīzijas dziesmu? Pašnāvības bērnu vidu aug dubultā. Andri Kiviča jaunais raidījums No Bullshit Experience kopā ar Andri Kiviču.